teiksim, uz tādu objektu kā Rīgas domas. Ja? Tas bija arhipīskapa vēlme, lai šeit jaunajā Rīgā viss būtu kā Vācijā. Vai tālāk, piemēram, Rīgas pilsoņi, kuri gribēja 15. gadsimta sākumā kaut ko absolūti eiropeisku un uzcēla Pētera baznīcas altāru galvu. Bez kādām atlaidēm pilnīgā Eiropa. Tālāk Kurzemes hercogi. Šeit pat Bauskas pils. 16. gadsimta beigās, jā, hercogs Friedrichs jau pirms tam hercogs Gotthārds gribēja kaut ko, kas būtu līdzīgi kā sievas radiem Mecklenburgā, vai pēc tam vēlāk, kā teiksim, radiem Prūsijā. Tas atkal bija izrāviens. Izrāviens tas bija pretensīgs, kurus izdevās realizēt. Un tāpēc arī Bauskas šī pils, kas tagad top, viņa būtībā būs īsts Ketlera laika memoriāls. Un tad nāk Rundāle, nāk Bīroni. Un tur ir tas gadījums Latvijas vēsturē varbūt tāds vienīgais, kur pretenzijas, gan izvēl maniekāls pretenzijas, apvienojās ar neaprobežotiem naudas līdzekļiem. Un tāpēc ir Rundāle, tāpēc ir Jaugava, kas absolūti eksplodē uz tā fona, kas Latvijā ir bijis pirms tam. Un tagad mēs nonākam pie Mežotnes. Mēs nonākam arī pie pašiem Bīroniem, proti pie hercoga Pētera skaistās sievas Dorotejas. Doroteja bija divi brāļi, Karls un Žano Meidemi. Viņa hercogienei Dorotejai brauca līdz, kad viņa devās uz Eiropu, viņa skatījās visu, kas ir apkārt, un viņam ārkārtīgi gribējās arī savās mūžās kaut ko tādu izdarīt. Un īpaši izcēlās jaunākais brālis grāfs Žano Meidems. 1797. gadā vai īsti pirms tam viņš Pēterburgā pasūtīja projektu savai Elejas mūžai savu laiku lielākajai zvaigznei Giacomo Quarengi. Quarengi ir apmēram tas pats, kas Rastrelli vienu paudzi pirms tam. Lūk šis projekts, ko atsūta Quarengi, un tālākais ir ļoti interesants stāsts. Pats Žano Meidems ir apprecējis grāfu un Pālenes sievu, tas ir Pāvela pirmā favorīts, un dzīvo Pēterburgā, un Žano Meidems aizmirst par Elejas lietām. Bet viņš ir angažējis vienu sakšu arhitektu, Johanu Georgu Ādamu Berlicu. Berlics ierodās šeit, viņam piesūta šo Elejas plānu, un Berlics sāka rīkoties tā, kā mūsdienās arī kādreiz dara. Viņš sāka haltūrēt. Pirmā haltūra jau 797. gadā, un haltūras pasūtītāji, te ir plāns šai pilī, un haltūras pasūtītāja ir Pāvila pirmā bērnu audzinātāja Šarlote von Līvena. Ir saglabājis tas sarakstā. Var redzēt, ka Berlics ir diezgan bezkaunīgi nokopējis šo projektu, aizsūtījis atpakaļ uz Pēterburgu tagad šai Līvenai, un viņa raksta tādu vēstuli. Jā, projekts ir jauks, tad skatāties uz ēku augšā, bet par mazu manai ģimenei. Tagad es atgriezīšos atpakaļ Kurzemē, man vajadzēs lielāku māju, pievienojiet kaut ko vairāk. Un rodās šie te, ko mēs redzam, lūk šie galvi. Tātad, Mežotne. Un ap 82. gadu šī ēka ir pabeigta, bet ir viena īpatnība. Šarlote Līvena uzturās Pēterburgā. Viņa ir ķēzariskās ģimenes vidū, un viņas loma šajā ķēzariskajā ģimenē ir ārkārtīga. Viņa ir pieņemta pamatā, lai audzinātu mazās vilkņāsas, bet būtībā viņa uzaudzināja lielā mērā arī nākošo caru Aleksandru I, nākošo Nikolaju I un Lielpilsnes Konstantīnu. Viņa bija ģimenes loceklis. Viņai tā arī izdevās šo Mežotnes pili ieraudzīt tikai vienu reizi, uz dažām stundām ceļam uz Vāciju, pārdot ķēzarienu atrēdu Mariju Fjodorovu. Bet viltīgais Berlics par to laiku iztaisa vēl vienu haltūru. Un proti tā ir ēka pašā apakšā, pat lielākais atvasinājums no Quarengi meta, un tā ir Kazdangas von Manteufelim. Un tas savukārt trešais no augšas. Tas tad beidzot, kad Žano Meidems atgriežās Kurzemē 86. gadā, tad arī paši to Eleju sāk, kam tas projekts vispār ir tapis. Te lūk, mēs tagad varam redzēt, ko nozīmēja šis Quarengi projekts visai Kurzemē. Tas vesels fenomens. Apmēram gandrīz pusgadsimtu Kurzemes mužniekam, ja jāceļ jauna pils, tad tas ir tā vai citādi kaut kas paņemts būtībā no Mežotnes pils, jo tajā brīdī 19. gadsimta sākumā Mežotne un arī šī Kazdanga ir vienīgie prototipi, kurus
kurus grib atkārtot. Un tagad es parādīšu veselu rindu. Tātad te ir pat Elē, ko beigās tik 810. gadā pabeidz, tas pēc Berlits. Pēc tam tālāk Berlits pārbūvē Žano Mēdemam Durpes pili pie Tukuma, vēl pārbūvē Blīdens pili arī tajam pašam Žano, projektē vienu ēku Kalnu Mūžā Tervetē, kas netiek uzcelt Villu Mēdem Jelgavā. Un, kā redzēt, visu laiku ir caurgluži vai maniem kāli šis Kvarengie prototipi iespējas. Un viss Kurzem ir pilna tādā. Vienkārši Zolīta kungu māja, viņai bija jābūt 4 kolonām un frontonām. Es pat nesaucu viņas, ja te ir Snēpels mūža. Un tā atgriežamies pie Mežotnes. Viss labi pazīstamā aina. Un tagad atkal par Šarloti Līveni. Es jau teicu, viņa bija būtībā ķēzariskās ģimenes loceklis. Visi viņu cienīja, abrīnoja, un Mežotnes mūža celtniecība notika, lai tas nebūtu neticami. Šī dāma bija diezgan nepraktiski. Ir saglabājušās vēstules, ko ķēzarieni atraida Marija Fjodorova, sūta uz Kurzemi, kā viņa rūpējās par savas draudzenes Šarlotas Līvenes lietām. Lūk, tas ir skaists portrets, un uzreiz nonākam atkal jau no tālā vēstures stāstījuma pie mūsdienām. Šis portrets pieder šai pilī. Kopā vēl ar 2 portretiem, ko mēs līdz redzēsim. Ļoti skaists portrets, droši vien, ka tas ir gleznotāja Lampī darbs, ko Kristiāna Luīza Līvena pēc savas nāves bija novēlējusi Mežotnes pilī, un ko arī viņas draudzene atvērt mūsu muzejā restaurēja, un viņš šobrīd arī mūsu muzejā ir deponēts. Un te uzreiz paceļās viens jautājums. Tātad šīs ēkas status, kas tā ir? Izpriedz vieta, viesnīca, uzdzīvesvieta, vai tas ir arī kaut kādā mērā muzejs? Iedomājieties, ko iegūtu šī ēka, ja te karātos viņas cēlāja portrets. Viņas cēlājas portrets. Un tas ir tas jautājums, par ko mums tagad tālāk būtu jāatgāvā, bet vienalga es turpinu par Šarlotu Līvenu. Pāvils I viņai piešķīra grāfienes titulu, un tad, kad tronī uzkāpa ķeizars Nikolais I 828. gadā, viņš piešķīra viņai Kņazienes titulu, ko Vācijā un, protams, arī šeit pārtulkoja kā firsta titulu. Bet tā augstākā pakāpe, kas bija tas Svetļiešī kņaz, ko tulkoja vāciski kā Durchlaucht, tas pats tituls, un es arī Kurzemes hercogs. Tas ir lūk diploms, kas ir Vācijā Kurzemes bruņniecības arhīvā deponēts Pētera institūtā Mārburgā. Šeit mēs varam redzēt, kā izskatījās Šarlotas Līvenes laikā Mežotnes mūža, varot arī šeit, un saimniecības ēkas vēl nav tik plašas, kāds viņas tapa vēlāk, bet Mazmežotne arī jau ir. 828. gadā nomira Šarlota Līvena, kā jau teicu, ķēzienes atrādienas rokās, dažas mēnešus tālāk nomira arī pati ķēzariene, un bērēs Šarlotas Līvenes zārku Pēterburgā nesa ķēzars Nikolais I, Prūzijas kroņprincs, kas vēlāk kļuva par imperatoru Vilhelmu I. Tātad, pavisam ārkārtēja personība, kā arī to laika biedri atzina, ka viņi bija kaut kas tāds pilnīgi neticams. To starpā vēl dīvaināki monarhijas apstākļos situācija, viņi vienmēr teica visu, ko domāja. Un varbūt vienīgais gadījums, ka tā vietā, lai viņi padzītu, visu uzklausījās un uztvēra viņu kaut kādā mērā kā tādu morāls iemiesojumu, pēc tam tādu laiku galvu tikumu bija sevaļīgi. Lūk, viņai tika izveidots skaists piemineklis Paulo Triskornī Darmits Pēterburgā, kas bija viena no labākajām tajā laikā. Un te mēs to redzam laikā 900. gada, baznīcas galā, viss vēl sakopts, brīnišķīgi izskatās. Es viņu ieraudzīju 1958. gadā pirmo reizi, jau bez galvas, bet vēl savā vietā. Tad viņš tika pārvests uz parku, tur viņi turpināja dauzīt, pa laimi galva atradās, un mēs viņu par 12,000 rubļu Ļeņingradā pirms gadiem 35 restaurējam. Tagad tas ir mūsu pilīs stāvīts. Atkal paceļās jautājums. Mēs neuzskatām, ka mums vajadzētu viņu vienmēr un tikai pie sevis turēt, bet tajā pašā laikā jautājums ir uzstādīt viņu savā vietā nav iespējams. Viņi ir restaurēti ar ļoti trausliem materiāliem, kur tomēr
jāsas lietumu un sniegam. Līdz ar to pacēlās jautājums, vai nevajadzētu izgatavot kopiju un izstādīt kapos, un līdz ar to arī kapus pārvērst par kaut ko vairāk nekā tas ir tagad. Tagad mazliet pa pašu pili tas, ko mēs šeit redzam. Lieta ir tāda, es jau teicu, viņa šajā pilī nekad netika dzīvojusi. Un līdz ar to tajā laikā, 82. gadā, kad viņa pabeidza, nosacīti pabeidza, viņa nebija pilnīgi gatava. Tas, ko jūs šeit redzēt no stuku veidojumiem, tas varētu būt jau gatavs uz 802. gadu, bet griestu glaznojumi visā pilī, ieskaitot kupolu, attiecās jau uz mazliet vēlāk posmu. Jo šis te periods, arī, ko mēs redzam uz ekrāna no kupola zāles, ir ārkārtīgi skaists tāds tīrais klasicisms, tāds ap 1800. gadu, ārkārtīgi augstā līmenī, un neapšaubām šeit meistari bija no Pēterburgas. Tāpat no Pēterburgas nāca arī tie gleznotāji, kur apgleznoja griestus. Visticamāk, ka tā bija itāļu tāda gleznotāja Skotija darbniece, kas tajā laikā Pēterburgā apgleznoja visas aristokrātijas un ķēzariskās pilis. Ļoti skaists gleznojums, bet jau tāds smagnējāks, tas ir ampīra stils. Un attiecās uz to laiku, kad pēc Šarlotas Līvenes nāves muižu pārņēma viņas dēls Johans, Lūk Johans, un nākošais portrets, kas pieder šai ēkai, bet kurš arī pagaidām ir vēl pie mums. Tas ir Jūlijus Dēļina portrets. Arī šim autoram interesants ļoti agrīns darbs no 848. gada. Un no viņa pili mantoja Firsts Pauls Līvens. Un tas, starp citu, ir Ivāna Kramskoja portrets un trešais no tiem, kas pieder šai ēkai. Nu, bet arī jūs varat iedomāties, Ivāns Kramskojs pieder pie pašiem tādiem šobrīd augstāk kotētajiem gleznotājiem. Ja viņš šeit karātos un kāds būtu pamanījis kaut kur kādā katalogā, kāds jaunais krievs nopircis pa $1 miljonu Kramskoja portretu, jūs saprotiet, cik viņš būtu atraudēts. Bet tajā pašā laikā, kas tas būtu šim namam, ja viņš te garētos. Tātad varam pastīties arī, kā izskatījās pils un vispār ansambls 19. gadsimta vidū. Tas tāds mazāk pazīstams zīmējums no Paula von Frankena gleznas ap 850. gadu. Un visiem pazīstamā Štefana Kāgena gravīra 866. gads, bet zīmējums ir ap 859. gadu. Un šeit jau, ja vērojat lūdzu šo brīnišķīgu ansambli, kas veidojās ar brūzi, toreiz tas bija celts faktiski kā almas brūzes, vēlāk pārveidots par pienotām zirnīcu. Un varam redzēt pili 19. gadsimta beigās. Arī redzēt, interesanti priekšā uzvilkts tāds tents ir, un tajā laikā modē arī logiem likt priekšā žalūzijas. Varam redzēt interesantu plānu no pirmā stāva, varam redzēt arī, kur dzīvoja cilvēki, un tas ir toreizējā īpašnieka sievas mātes, piemēram, apartaments pirmā stāvā. Un te ir redzams šis te pēdējais mežonas īpašnieks Firsts Anatols Līvens. Ārkārtīgi interesanta personība, un ir īpaši jau savu darbošanos kopā Latvijas armiju cīņā pret bolševikiem 1919. gadā. Es domāju, ka daudzi zina to, ka viņš pa saviem līdzekļiem izveido apmēram 1000 cilvēku lielu armiju Liepājā un virzījās kopā ar Palodi, virzījās pretī bolševikiem. Un arī tika ievainots pie Rīgas vienā kaujā un līdz pat mūža beigām cieti no smagi ievainojuma kājām. Bet ārkārtīgi tāds interesants cilvēks, mēs par to vēl runāsim. Un viņa sieva, otrā sieva, Elizabete, dzimusi baronese von Firksa. Tāda interesantā mežīna klītā, kur starp citu šobrīd atrodas vienā kostīmu kolekcijā Kanādā. Ko es gribētu vēl teikt par šo te pēdējo cilvēku Anatolu Līvenu? Viņš no vienas puses bija ārkārtīgi tāds jauks cilvēks un vietējo zemnieku atmiņās nav neviena slikta vārda. Vienmēr pa baroniem sacēja visādi šausmas stāstus. Šajā gadījumā tikai tas labākais. Un tajā pašā laikā, pie visiem vienkāršības, iedomājieties lūdzu tādu lietu. Varbūt, ka daudz no jums ir redzējuši Daltons abatiju šo seriālu. Tad iedomājieties, mežotne bija viena no nedaudzām vietām Kurzemē, kur vakariņas notika tieši tā kā Daltons abatijā. Kungi bija frakās un dāmas bija vakar toaletēs ar brillantiem. Tā kā šeit parādījās tāds dzīves stils, ko citur Kurzemē nevarēja uzstādīt. Tas saistījās ar vienu vienkāršu lietu.
Līvena bija visu laiku saistīta ar Pēterburgu. Daļai viņi uzturējās šeit, bet viņi skatījās atpakaļ. Viņai Pēterburgā bija arī brīnišķīga pils. Šī Anatola Līvena tēvs, tas Pauls, kur portretu mēs skatījām, bija Aleksandra otrā draugs un starp citu, viņš arī nomierājas bēdām pēc tam, kad Aleksandra pirmo nogalināja atentātā. Tā kā šī ģimene, kā redzēt, visu laiku bija cieši saistīta ar galmu, un arī šis Anatols Līvens līdz mūža beigām palika pārliecināts monarhists un Romanovs tāds dinastijas piekritējs. Tagad mēs redzam ainu no šī blakām esošās zāles, un te ir redzama Anatola Līvena meita, Dina, viņa sievasmāte tur viņa rokā, un aiz muguras pastiedēs lūdzu vienu bistu. Atkal mēs no vēstures tūlīt pārliksim uz mūsdienām. Lūk, šī pati biste mūsu pilī. Apollons Enītas zūtis ir apakšā tas postamentiņš virpotais. Un zāle, kupola zāle, visās plašumā īstenībā Pirmā pasaules kara. Kā tajā laikā bija modē ļoti daudz palmas un visādi zaļie augi. Un atkal varam redzēt vienu objektu, varbūt jūs pa gabalu īpaši neredziet, tur ir viena vāze, viena skaista vāze, un arī šī vāze ir izdzīvojusi. Tā kā mēs teikt, ka grāmatas nedeg, paldies Dievam, nedeg arī bieži mākslas priekšmeti. Kad apdauzīta, viņa ir mūsu muzejā. Tagad vēlreiz tas pats skats, un redzam vēl dažas interesantas lietas. Vēl viena biste, un starp citu uz grīdas ir rotaļlietiņas. Varbūt nevarētu saredzēt, tur ir tādi ratiņi un kaut kāds vilcieniņš. Tas viss pieder Anatola Līvena dēlam Karlam Johannam, kurš ir dzimis 1911. gadā, un kur bērns, starp citu, tagad arī ir aprakti pie Mežonas baznīcas. Lūk, šeit viss ir ļoti skaisti, un biste. Biste Menelai galva atkal ir pie mums, mūsu Hercoga bērnam zālē. Ko es gribu šajā brīdī uzreiz teikt? Jūs redzēt, ir kā viss savākts rundā, lai mēs visam sēžam virsū. Tā nav. Es uzskatu Mežonas pili par tik ārkārtīgi nopietnu objektu, ka arī šīs bistes mēs teoretiski nākotnē gribētu atgriezt atpakaļ, lai mēs būtu kupola zālē, kur kādreiz bijušas ir, bet ar to noteikumu mums viņas ir vajadzīgas mūsu pašreizajā dekorā. Mēs apzinīgi meklēsim gan to iepriekšējo Apollonu bisti, gan arī šo kaut ko līdzīgu, lai varētu uzlikt uz postamentiem, un tad mēs gribam viņus dot uz šejieni. Un tagad pastīsimies, ko nozīmē karš. Ar Pirmā pasaules karu sākās visas Mežonas pils nedienas, jo pirms tam visas šīs telpas ir iekārtotas kā pilni jābūt. Turpat nav vērts komentēt, tur vislabākā mākslinieka gleznas, mēbeles, tas viss ir viss augstākajā līmenī. Un šeit tas ir 915. gads, ir pagājis tikai viens gads kopš kara sākuma, varētu jau redzēt, kā izskatās zāle apakšota, un šeit stāv skulptūra grupa Amors un Psihe. Tas bija izstādīts tagad vienā izstādē Durvis pilī un Cēsis muzejā, un Remans Gunds varēs drīzumā dabūt viņu, un to mēs uzreiz dosim. Ja mēs viņu neizstādām, viņu prasa arī vēl papildus restaurāciju, un tas šeit jau drīzumā būs apskatāms. Un paskatieties, kā viss degradējās. Tas ir 918. gads, vēl 3 gadus vēlāk. Viss pazudis, tikai klavieres un lustra to grūtāk aizmest. Un Vācijā bija pēc tā Pirmā pasaules kara laikā Līvena ģimenei lika izvākties no otrā stāva. Viņi mitinājās pirmajā stāvā, un šeit ir redzama lūk šī tā kā skulptūra Amors un Psihe, ko jau minēju. Apollons, par ko mēs runājam, un priekšā Voltēra biste. Un atkal, lūdzu, Voltēra biste mūsu pilī. Nu, lieta ir tāda, ka bistes ir smagas lietas, un viņas tepat uz vietas palika. Savā laikā to savāca Bauskas muzejs, un no turienes tas nonāca mūsu pilī. Anatols Līvens pēc agrārās reformas saņēma mazmežotnā 100 hektāriem zemes, un nedaudz ņēma vērā tomēr viņa nopelnus atbrīvošanās cīņu laikā. Un varam redzēt tos svečus, varbūt ievērojot, varbūt ne, kas bija iepriekšējā attēlā. Lūk, viņš, viņa sieva Elizabete un Karls Johans. Un daži priekšmeti atkal tas pats svečturs, postaments,
skapīts un pulkstens. Lūdzu, šis pulkstens. Un pēc tam atkal varam teikt, ka lietu likteņi ir neizstiprināti. Mēs šo pulksteni nopirkam pirms 25 gadiem Rīgā, vienā absolūti nabadzīgā dzīvoklītī, vienā virtuvē. Viņš stāvēja uz ēdam galda apsegts ar tādu paskadrānu. Kā viņš tur bija nokļūst? Dievs zina. Bet lieta ir tāda, ka Kristiāntovs Līmenis nomira 1937. gadā, un viņa dēls Karls Johans tikai pēdējā brīdī, 1940. gadā, kad nāca iekšā sarkanā armija, paspēja aizmukt, un līdz ar to acīmredzot viņš pārdeva tās mantas, un viņas izklīda pa dažādām vietām. Un arī postaments. Postaments ieradīsies arī visā drīzumā šeit, un jūs varēsiet tur likt tajās stūra telpās. Un vēl, jūs redzējāt, pulkstenis bija ar malahīta pamatni. Šie priekšmeti piederētāji visai garnitūrai var, ļoti iespējams, ka tā bija Nikolai pirmā dāvana Šarlotei Līvenai. Un atkal tas pats malahīts, tas pats apmēram bronzas izstrādājums, bet tas atrodas pavisam citur. Tas atrodas Henšētas pilī Vācijā. Šo Henšētas pili daļēji nomā Kurzemes bruņniecība. Un šo te garnitūru, vēl interesants cits priekšmets no Šarlotes Līvenes īpašumu, uzdāvināja arī viena Kristiāna Līvene pirms kaut kādiem gadiem 20 Kurzemes bruņniecībai. Un pats Anatols Līvenis arī dzīvoja mazmežotnē. Un dzīvoja ārkārtīgi pieticīgi, un te parādās kaut kas tāds, kas viņu padara pavisam par tādu interesantu personību. Ja jūs redzējāt tā lāpstu rokā, piedāvā klipsbūdams, viņš strādāja kā zemnieks. Un nereizi, nekad viņš netika teicis, tie šausmīgie latvieši, viņi man aplaupīja. Daudzi baroni, kā viņi stāstījuši, viņu bērnu un mazbērnu vispār neļāva runāt par Latviju, pēc tam, kad viņi bija aizbraukuši uz Vāciju. Ja viņam tas bija kaut kas tāds, viņa naids bija neaprakstāms. Viņš dzīvoja visu tā vidū, katru dienu skatījās uz pili Ozbras upē un nekad neteica neviens sliktu vārdu. Bet vēl kas interesanti ir, pie viss tā, ka viņš bija militāra persona. Viņa tā aizrautība, nevar teikt hobijs, jā, īsta aizrautība un zinātniski pamatot bija cukurbiešu audzēšana. Tas, ka šajā te novadā to ilgi darīja un šeit bija selekcijas izmēģinājums stācīt, tas viss attiecās uz Kristu Līveni. Viņš pilnīgi zemniekiem lūdzās, viņš deva viņiem šīs te visas šķirnes ēkas, lai viņi to darītu, un tas tiešām arī viņš šeit pastāvēja līdz tam nelaimīgiem brīdim, kad viss tā cukurrūpniecība bija likvidēta. Un lūk, tā viņš stāv un priecājās ar savam lielajām cukurvietēm. Vēl interesants fenomens. Es jau minēju šo te Karlu Johanu, kas bija redzams tajā grupas bildītē. Viņš bija pilnīgi iekļāvies tādā latviešu dzīvē. Viņš gāja latviešu skolā, Bauskā. Viņš pat bija aizsargos. Nu, protams, dienēja arī armijā un spēja iekļauties tad nākot no visaugstākām aprindām, spēja iekļauties normālā Latvijas ikdienas dzīvē. Tagad atgriežamies, kas tad pie tā, kas notiek ar pili šajā 20. un 30. gados. Šī fotogrāfija ir uzņemta 1940. gadā un rāda pili tukšu, bet labā stāvoklī. Nu, izņemot, kā redzēt, tur kaut kāds iztecējums ir bijis gleznojumā, tāds varbūt visumā labā stāvoklī. Te ir 1933. gada šī telpa, kurā mēs esam, ļoti interesanti tajā ziņā, ka 19. gadsimta beigās ir bijusi tā dīvaina ideja viņu pārvērst tādā neorenesansa stilā. Visi šie veidojumi nokrāsot, visticamāk, bija brūni, sienas ar tumšām mākslīgas ādas tapetēm, zem kurām savukārt parādījās apakšā 1814. gadā Parīzē ražots papīra tapetes. Tas ir liels fenomens. Latvijā ļoti maz tādi ir bijuši. Tajā brīdī, kad piemēram valda sāka plēst nost tās tapetes, tā apakšā parādījās tas papīrs. Šie tapešu gabali brīdums muzejā saglabājušies vēl, bet, diemžēl, papīra tapetes aizgāja bojā, bet analoģijā mēs to zinām. Savukārt tas, ko jūs šobrīd redziet, ir pats pirmais slānis. Tad, kad pili iztaisīja, viņai bija apgleznotas šādas sienas. To es zinu tāpēc, ka es to visu izpētīju vēl 70. gados, un tas bija pašā apakšā šāds te gleznojums ļoti vienkārši ar tādu ornamentāli līstīt apkārt. Un šī telpa arī 1940. gadā, kā redziet, tajā brīdī nav vairs griestu gleznojums. Visticamāk, viņš ir bijis aizbalsināts vai kaut kā tur bojājumu dēļ.
Kamīns atšķirīgs ir daudz interesantāks par pašreizējo. Vēl viena lieta arī attiecās 19. gadsimta beigām. Šāds tapetes, krāsains tapetes, arī no viņā fragmentu ir Bīdotas muzejā redzami. Vēl ir viena lieta, kas bija daudz skaistāk nekā tas ir tagad un ko neatjaunoja restaurācijas laikā. Tās ir sarkankoka durvis. Tātad durvis galvenajā atfilādē tika traktētas kā mēbeli. Gulēta sarkankoka mēbeli, kas, protams, izstāsta ārkārtīgi efektīvi. Un tad, lūk, es jums teicu, jā, Rūkļu bērns man no 1958. gada. Tā ir man fotogrāfija šajā gadā. Es tajā brīdī nezināju gan, tad, kad es staigāju un tā pārdzīvoju, ka tas iet acu priekšā postā, es nezināju, ka nāks pēc gada jau pirmā atjaunošana. 59. gadā sākās celšana, ja tā var teikt, ne restaurācija. Pirmajā brīdī negribēju neko tādu darīt. Lūk, kādā stāvoklī es toreiz nofotografēju zāli. Zāles griezts, kā redzēt, viss vēl bija savā vietā. Tāda bija tā šī te amfilātē virzienā. Bet būtībā viss bija, un tā ir šī zāle ņemta no durvīm. Šeit iet nevarēja, te jau viss bija iegāzies. Iegājušies. Un tad šie darbi turpinājās vairākos etapos, un te mēs redzam šo pašu telpu. Tas varētu būt ap kaut kādu 968 apmēram, tā 968. gadā. Ievērojot, lūdzu, kolonnas ir, jā, ir ielīdz tas, bet no kolonnas saglabāts arī daļa no veidojumiem ir. Un tad nāca kaut kas briesmīgs. Jā. Nāca kaut kas briesmīgs, jā. Es varbūt par to parasti neesmu īpaši runājis, bet jā, iznāk tā, ka tagad viss met kaut ko celtnieku virzienā, bet man ir jāmet akmentajā dārziņā un notika kaut kas neiedomājams. 1970. 71. gada sākumā, kad šeit strādāja ministrijas zinātniskās restaurēšanas pārvalde, viņi nokala visu, kas šeit bija. Kolonnas mēs pēc tam neatradām neko vairāk kā ārā izmestas groši kaudzēja mazas gabaliņas no mākslīgā marmora. Šeit, redziet, viss ir. Neviens kapitāls nebija uz vietas. Un 1971. gada martā šeit kopā kultūras ministrija es toreiz biju Pieminiektu metodiskās padomas sekretārs. Es atceros, kā es ierakstīju, ka ar šiem darbiem, ko veikusi šī iestāde, var uzskatīt, ka mākslas piemineklis numur tāds un tāds ir beidzis eksistēt. Tas bija drausmīgs brīdis. Es vēl došanu savā mūžā tā neesmu kliedzis, atceros to izskaidrošanos, jo tajā brīdī viņi pašlaik nokala Baltās zāles marmoru mākslīgo. Bet tam viņš turējās ļoti labi pie sienas. Viņi lielām pūlēm kalnost. Un tā atbilde bija tāda ziņā, tās arī nav eģiptiešu piramīdas, man atbildēja. Tas bija drausmīgs brīdis, šis 71. gada marts, un likās uz visiem laikiem tā būs vien tukša kārbiņa šī māja. Un te nāca kaut kāds dīvains, liktenīgs pavērsiens. Un tas saistījās ar to, ka 71. gadā notika pārunas par Undāles pils restaurāciju. Pie mums brauc kā Leņingrads restaurātori, kuri gribēja dabūt šo pasūtījumu. Un viņi ieraudzīja šo situāciju un piedāvāja savus pakalpojumus. Un tie bija restaurātori, kuri pēc Otrā pasaules kara bija atjaunojuši tur Paulovs un citu, kur bija līdzīgi tipa gleznojumi, līdzīgi tipa stupi veidojumi. Viņiem bija neiedomājama pieredze un ārkārtīgi tehniskā varēšana. Un jau 71. gada septembrī jau tas sākās un samērā ātri viņi izdarīja visu to, ko vajag. Tas galvenokārt attiecas uz gleznojumiem. Un tas savukārt bija iespējams tāpēc, ka 1949. gadā bija izdarīta ļoti rūpīga fiksācija. Viss šeit tika ne tikai nofotografēts, bet izmērīts un piedāvā tajā laikā zinātniskās restaurēšanas projektu kantori cilvēki bija noņēmuši visās vietās kaut kādas detaļas. Šīs detaļas glabājās 3 brāļos, Mazā pils ielā, Bēniņos. Un viņi mums viņus visus atdeva, viņiem arī viņus vairs nevajadzēja, un līdz ar to arī visi šie stuka veidojumi, ko es redziet, viņi visi ir atlieti no tiem, ko viņi bija saglabājuši, kas pēc tam pie mums bija, un ko mēs devām restaurātoriem. Tad faktiski tas, ko jūs šeit redziet, diemžēl, un pilnīgi ir radīts no jauna.
Bet, kas ir atkal plus, varētu teikt, jā, nu tas ir no jauna taisīts, bet klasicisma dekoratīvā māksla lielā mērā ir šablona māksla. Teiksim, visi tie veidojumi, viņi ir atliekti, tas ir viens modelis, ko pēc tam atliek. Līdz ar to arī mūsdienu atliek, viņš neko neatšķirās no tā vecā. Arī tā kā gleznojumi, viņi lielā mērā ir šablonēti, un pēc tam viņas ar rotu vēl tur uzstājas kāds striepieniņas, viņas atdzīvina mazliet, bet pamatā tā ir šablona glezniecība. Un tas līdz ar to ļauj teikt, ka tas, ko mēs redzam, tā nav kaut kāda nožēlēta kopija, tas faktiski ir identisks oriģinālā. Un tas bija tāds glābiņš, jā, šī situācija, vispirms ar tiem Leņingradas gleznotājiem, restauratoriem, un pēc tam tas tālāk gāja ļoti ilgi un grūti, īpaši attiecībā uz mākslību un marmoru. No 978. līdz 82. gadam strādāja šeit lietuviešu restauratori pie mākslīgā marmora. Ārkārtīgi grūti, nevarēja dabūt to toni un nevarēja uzpulēt, un viņi sita nost, un te bija lamāšanās, īpaši grūti gāja ar Baltās zāles mākslīgo balto marmoru. Jo tas sākotnēji bija taisīts, izmantojot ļoti daudz īstā baltā karāras marmora putekļus. Viņš ir mirdzošs balts, viņš izstaro gaismu. Un tur pagāja vairāki gadi, un arī man tagad jāatcerās tāda lieta, ļoti bēdīga lieta. Visu to toreiz bīdīja tāda Ilona Klēviņa. Viņa bija no selekcijas tās stacijas ielikt, kā tāda pāraudz par visu. Bet viņi to darīja tādu sirds deksmi. Es atceros, kādā veidā beigās daudz maz labu balto marmoru, to balto ģipsidabu. Tajā laikā tas nebija vienkārši. Viņa brauca ar koferīti pilnu ar balzāmiem kaut kur uz Ukrainu. Dabūja ķipšakmeni labāko no labākā, tad Rīgā kaut kādā laboratorijā samalu, un tad beigās ar lielām mokām dabūja kaut ko daudz maltu. Mūsdienās tas ir viegli, toreiz tas bija gandrīz vai neiespējami. Jā, man ļoti cik žēl, viņu aizgāja no šeit ļoti sarūtināt, un viņas novēlniem neticām, jo viņas tā tas fanātisms bija galējs, jā. Viņi nedabūja paldies, jā. Es arī tagad nezinu, mēs arī neatbildēju pēc tam tās kādām vēstulēm. Tāds arī skumjš stāsts par vidu. Un lūk, tātad iepriekšējais bija šie te griezti, un te no viņi ir, un priekšā viņi ir nevainojami. Vai, teiksim, šis kupols, kas ir ļoti sarežģīta lieta, un baigi iedomāties, ka pēc tā, ko toreiz nostrādāja celtnieki, oriģināli ir kaut kādi te daži tādi laukumiņi, kaut kur mazliet, ja, bet tas viss bija. Jā, nu skatoties uz šo ainu, var teikt, ka kaut kādā mērā mēs esam atgriežušies pie tā, kā tas varēja būt, bet, protams, tādā vienkāršākā variantā. Un tas tagad mēs nonākam pie tā, ko var iesākt ar šiem interjeriem. Tajā brīdī vienīgā izēja, lai nebūtu telpas tukšas, bija taisīt kopijas. Arī šajā telpā krēslas, kuriem jūs sežat, ir no Brundāles pils. Visi šie galdiņi oriģināls ir manā kabinetā pie loga. Tādā veidā vismaz panāca apmēģinājumi atbilstoši stilam un laikam, kāds varētu būt bijis. Tāpat kā lustras, jā, tās ir mūsu lustras, starp citu oriģināls ilgi karājās prezidenta pilī, kur mēs to arī bijām aizdevuši, un arī tās lustras ir mūsējās, un arī šie te sienu brāļi. Tas ir veids, jā, kopēt. Jā, bez tam arī tas kamīns, ko jūs redzējat, ir mūsu kamīns no mūsu kolekcijas, ko mēs savā laikā no izdemolētās Eriņu mūžas bijām pārveduši, un viņš šeit diezgan labi iekļāvās. Bet redziet, tas ir tādā veidā uzbūt kaut kā tādu aptuvenu priekšstatu par laikmetu un stilu. Un tajā pašā laikā skumji domāt, ka pasaule ir pilna ar piedāvājumiem ar šī laika oriģinālu priekšstatiem. Es atceros sarunu ar Trici savā laikā, jā. Strautmans kundzes priekšgājēji. Es viņam teicu, pašlaik piedāvā par 3500 latu brīnišķīgi ampīru pulksteni, liela bronzas pulksteni. Nu, nopērkiet, lai varētu uz kamīnu uzlikt, lai kaut kas šeit ir autentisks. Tad jā, nu padomāsim, bet nav jau viegli 3500. Un tagad par šo naudu jūs varat dabūt rietumu piedāvājums. Ampīru neviens šajā brīdī nepērk. Ampīru mēbeles, sarkankoks ar bronzu, svečturi, bronzas vāzes un porcelāna vāzes, ko vien jūs gribiet. Tas viss ir tā apmēram 2000 eiro, 3000, 5000 jau ļoti labs māks. Ja? Lūk, šādā veidā viņu ir jāpild, jāpiesātina. Ja sienām jābūt ir glaznām, bet tur atkal paceļās jautājums par šo te šīs iestādes status.
Piemēram, vēl pavisam nesen es runāju ar Māru Lāci par to, ka vai nevarētu uz šejienu deponēt vienu bisti, vienu Doroteju Līvenu un kaut ko vēl. Viņa teica, jā, bet tas ir grūti, ja tas būtu ar muzeja status, ja būtu akreditēts kā muzejs, ja, tad tā lieta būtu pavisam vienkārši. Un tas ir jautājums, par ko vajadzētu domāt, jo mans viedoklis ir tāds, ka šai pilī būtu jāatzīst kā pili. Jo atgriezīsimies tagad pie tā, ko es jau teicu par šiem atsevišķiem izrāvieniem Latvijas mākslas vēsturē. Šajā brīdī Mežotnes pils ir numur 1, nevis viena no daudzām. Jo kopš 1905. gada Kazdangas pils ir čaula tikai ārējā arhitektūra. Elēks pili nodedzināja 1915. gadā, un tās ir nožēlojams trupas. Līdz ar to Mežotne ir izvirzīsies kā vienīgā pašā priekšā. Un Latvijā viss ir vienā eksemplārā. Un, ka lieto šo iedzienu unikāls, Latvijai ir tiesība to darīt, jo pat tiešām viss ir pārstāvēts vienā eksemplārā. Šī ir vienīgā iespēja Latvijā atrādīt vienu klasicisma un daļai arī ampīru un Biedermēra stilā iekārtotu interjeru kopumu, un kurā varētu būt šie autentiskie priekšmeti. Jūs jau redzējāt, cik daudz vesels, teiksim, 4 bistus šeit varētu atgriezties, 4 skulptūras, ja? Un daudz, kas vēl, 3 portreti oriģināli. Tas ir virziens, ko būtu jāiet. Es domāju, ka arvien vairāk vajadzētu pašā pilī uzsvērt muzeālo šajā otrā stāva līmenī. Augšā šīs šikās istabas, tādā viņam ir jābūt. Tam jābūt ekskluzīvam piedāvājumam, jābūt ļoti labai virtuvei un jāvirzās ir uz kaut ko ekskluzīvu, ja runā par pili. Tas ir pirmā, numur 1. Jo tagad šo piekdienu ieradīsies no Anglijas speciāli no Londonas iedodās 2 personas, viņi būs šeit, arī mūsu pilī būs piekdienu, lai pārunātu vienu pasākumu, kas notiks nākošu gadu maijā šeit. Un proti, Firsts Dominiks Līvens, bet ne no Mežotnes līnijas. Viņš ir vēsturnieks un rīko konferences par 812. gada kara jautājumiem. Tam ļoti rūpīgi sagatavot, iedomājieties, no Londonas speciāli brauc 2 personas, lai organizētu šo pasākumu. Viņš man uzrakstīja vēstuli, kad ielūdz tad uz vakariņām, viņš saka, es ceru, ka virtuve būs ciešama. Saprotiet, tā ir uzreiz cilvēka līmenis, kas grib ļoti, un Mežotnē ir viss iespējas. Internetā var atrast vienu ārzemnieku tādu sajūsmu, ka viņš ir īstā pilī vienreiz, un par tik nelielu naudu vēl. Tā ir viena niša, kas Latvijā nav izmantota. Pastāv tā starptautiskā viesnīcu ķēde. Viņa pamatā ir tāda franciska bīdīta ideja, mēs sauc Auberge Château, iebraucamās vietas un pilis. Ievērojot, lūdzu, nesākās ar pilī, ar iebraucamām vietām. Doma ir tāda, ir vesela viena cilvēku, kur grib pārnākšanot tikai autentiskā, vēsturiskā vidē. Ir tāds vesels katalogs ar šo ķēdi, Latvijas tur nav nekas iekšā, tikai tādā vidē. Un kas vairāk kā Mežotne varētu uz to pretendēt? Tas reiz nozīmē nonākt tādā apritē, kur visi cilvēki, kuri dzīvo pretensijām un grib tikai ļoti smalkā vidē, viņi uzreiz saprast tikai šeit. Beigās arī mūsu patrons, princis Sens Johans Bīrons, jau dabīgi tikai šeit apmetās, tad, kad brauc uz Rundālu. Lūk, tā ir tā viena niša, par otru runāšu tālāk. Kas tagad vēl ir jārunā? Tā restaurācija, pirmā restaurācija beidzās 93. gadā. Tad ielika šīs mēbēļu kopijas, un tad nāca nākošā jau nekustāmo īpašumu veiktā 2001. gadā, kura ļoti daudz ko izdarīja. To starpā arī, teiksim, šādu lietu. Jūs redzējāt vairākās fotogrāfijās šo lustru karājamies. Viņa tika absolūti perfekti pēc fotogrāfijām atradīta no jauna. Īsti varētu, tas ļoti grūti ir mūsdienās, tā, ko jūs ziniet. Un kopumā, protams, ārā arhitektūra arī atguva atpakaļ viss metāla dējums, viss tos rektus un krāsojums, un viss tas ir ļoti nopelns, bet tas arī nav vēl viss. Jo, piemēram, uz zem kājām parkets ir mūsdienu tāds parastais dēlīšu parkets, kas ir diezgan skumji. Un tāpat arī varētu runāt par tām durvīm, ka varētu daļu no viņām atjaunot sākotnējā izskatā. Bet pats galvenais ir šitie iekārtošana. Bet tagad pāriesim kopumā pie ansambļa kā tāda.
Lūk, apstīties, kā tas izstījās ap 1900. gadu. Mēs jau redzējām to Štafanhāgenu tērauku grabumu. Tur apmēram bija jau tas pats redzams. Tātad šis Brūzis, tā ēka, kas tagad saucās par Mazo Mežonas pili, tur Stālis, tur pārvaldnieku māja un tālāk Pēclaidara un Rīga. Milzīgs ansamblis. Atcerēsimies, lūdzu, ka 19. gadsimta beigās Mežonu uzskatīja par, ja ne vislabāk nostādīto mužu kurzemē, tad vienu no vislabākām. Un ko tas uzreiz mums rāda? Šeit ir milzīga iespēja paplašināties. Pastīsim lūdzu šo te plānu. Tātad, jā, mēs esam šeit, pārvaldnieku māja, Stālis pirmkārt, divi objekti. Divi ļoti būtiski objekti, bez kuriem būtībā nevar to līmeni pacelt. Arī tas, ko es teicu, ka tāda smalka publika, ja viņi ieraudzīs, teiksim, to pārbūvēto Stāli, viņi vienkārši nokritīs ģīponīgi. Tātad, lūk, šī aina, kur mēs redzam abas šīs ēkas, pirmkārt par pārvaldnieku māju. Pārvaldnieku māja ir īpaši nozīmīga arī tajā ziņā, viņas mūros iekšā ir 17. gadsimta sākuma celtne, kas ir tapusi vēl hercoga Friedriha laikā. Tā bija medību pils. Viņas sīk aprakstīta 18. gadsimta inventāros, bet izmēri nesakrīt. Var saprast, ka tad, kad šis Berlits veidoja to un izveidoja šo ansambli, viņš vienkārši to Friedriha pili totāli pārbūvēja. Izmantoja kaut ko no mūriem, bet radīja jaunu struktūru, kurai simetriski otrā pusē tātad staļa tāds pats apjoms ar tādiem šķērskorpusiem. Un šis ir tās divas milzīgās iespējas. Ar 2001. gadā, kad nekustamā īpašuma atjaunoja pili, jau tad visu laiku runāja par pārvaldnieku māju, un tā tas ir palicis. Tātad, lūk, tas ir nākošais etaps ar šīm iespējām masveidīgākam turismam. Jo kas ir Mežonas priekšrocība? Mežonas priekšrocība ir tāda, šeit var nodrošināt vistotālāko turismu piedāvājumu visā Latvijā. Mežotne ir absolūti ārpus konkurences. Pirmkārt, mēs nerunājam par to, mēs iekšējo sapratu. Tātad senlatviešu Mežonas pilskalns. Viss tas, Lakām Rundāli, šī pils, Bauska, nekā līdzīgi Latvijā nav, un kopā ar brīnišķīgu dabu, ar lielu, ar visu to, ko daudz arī meklē, ar šo absolūti izcilo parku. Un plus vēl tās bezgalīgās iespējas, ko dod mājas šeit blakā, šīs divas, un no tālāk. Es atceros jau pirms gadiem 25, vai drusku vēl vairāk bija runa par vienu no bijušiem klientiem, ko gribēja pārveidot par restorānu, kas arī vajadzīgs. Jo šeit iespējams uztaisīt vismaz teoretiski piedāvājumu, kurš ietver absolūti visu. Tātad šeit masveidīgāks turisms, bet arī ar stilu, nevis tāds banāls un lēts. Šajā pusē var taisīt, ko grib, ieskaitot šeit, piemēram, mēs varam runāt par modernā mākslu, jo ņemiet lūdzu vērā, šeit reģionā nav labas liels izstāžu zāles. Un ne laikmetīgās mākslas izstādi, ne arī kā ceno, vienalga, ko nāk parādīt. Mūsu pilī arī nav izstāžu zāles tādā publiskā nozīmē. Šeit var, piemēram, tas varētu būt. Vispār lielas arī tādas svētku zāles nav. Piemēram, ja šeit paņem teoretiski bijušo Rīgu un pārbūvētu par vienu lielu banketu zāli, tā būtu droši vien no lielākām Latvijā. Tā kā teoretiskās iespējas šeit ir bezgalīgas. Ir vajadzīgs tikai investīcijas un ir vajadzīga laba sadarbība ar privātiem. Jo šeit jau redziet, ir viss jau priekšā. Ir jau divi brīnišķīgi piemēri. Mazmežotne un tā sauktā mazā pils. Ja? Te ir vidus. Tātad cilvēki nāk ar piedāvājumu, ar vēlēšanos, kā viņiem piespēlēt nākošās idejas. Jo es nedomāju, ka nekustamā īpašumu varētu šo gigantisko projektu realizēt, bet tur ir vajadzīgs sadarboties ar visiem interesētiem un pareizi katram ierādīt savu nišu. Vai tāpat, teiksim, koncerti. Ja tas jau tik veiksmīgi pat šajos mazajos apstākļos ir notiek, tas sautie mazajā pilī, bet šeit mēs varam būvēt koncertu zāli, kas arī būtu vajadzīgs. Ja? Te ir šie te objekti, diemžēl tur šie akritērija augšā nav atjaunoti tagad šeit mazajā pilī. Un vēl vienā kāda interesanta ēka ir Brūzis. Un tur jautājums no divām pusēm. Tieši šī brūža vietā, ka tagad ir kaut kas tik bezveidīgs un briesmīgs, ko nevar skatīties mierīgi
Atcīmredzot, viņi ir jānojauc, un ideālais variants jau būtu no jauna uzbūvēt šādu ēku, protams, ne jau no laukmeņa. Vienkārši tīri tehniski vairs nevar izdarīt, bet kaut vai visu to imitējot šīs formas, šo ārkārtīgi interesanto neogotu, kas ir Latvijā, kaut kas arī vienreizējs, iedomājot, brūzis, ja? Šādā izskatā. Un kas interesanti ir, mēs runājam tagad visu laiku par viesnīcām, ko tur likt iekšā. Anatola līmeni laikā tā bija turistu mīļa, jūs neticēsiet, bez maksas. Ceļotāji varēja šajā ēkā apmesties, jo brūzis tajā laikā vairs nedarbojās, telpas bija tukšas. Un, protams, parks, jā, nesalīdzināmais parks, kas tiešām ir tāds mantra stila iemiesojums, kopā ar otru to greiso krastu ainavu, tas ir absolūti arī, tur ir ārpus konkurences. Vēl viena lieta, paviljons, kurš ir nojaukts. Viņi savā laikā, es to visu vēl pieredzēju, viņš vēl stāvēja, bet viņš gatavojās uzkrist cilvēkiem uz galvas, viņi nojauts, un es nezinu, kas no viņa vēl ir, bet arī ļoti interesants, jo Mārburgā es atradu šādu te gravīru. Tas ir viens austriešu arhitekts, tāds Pīringers, 823. gadā izdevusi paraugu projektu albumu. Un tas ir precīzi no tā uztaisīts. Ja? Tur vēl bija viens gotisks paviljons, tā kā arī šajā ziņā tur var visu kaut ko vēl papildināt un uztaisīt vēl skaistāk. Un tagad atgriežoties vēlreiz pie šī plāna, es gribētu pateikt vēl par vienu ideju, kas savā laikā bija pacelta, ļoti ambicioza ideja. Un tas bija tieši pirms 20 gadiem. Bija izveidots tāds Piļumu muižu fonds. Viņu dibināja tāds entuziasts Modris Ziemels uzņēmējs, kurš bija viens no pirmiem upuriem tās mafiozijos notikumos, kas toreiz sākās. Un šis fonds, kā vienu no idejām, kā pacelt, atjaunot muižas, izvirzīja golfa ideju. Un ļoti pareizi, es pats pieredzēju Somijā vienā muižā, kas tam citu piederēja vienam kursams princesas Vilkalnas kopnācējiem. Kādā veidā golfs izglāba vienu muižu, kur bija pilnīgi uz bankrota robežas. Un viņi atradās blakām Salo pilsētai, kas ir viens no Nokijā centriem, un tur pēkšņi visi gribēja spēlēt golfu, un muižu uzklāja to visiem brīnišķīgā kārtībā. Un kāda viņam bija ideja? Izveidot, varbūt vienīgo Eiropā, golfu ar pārvietošanos. Proti, golfa partija sākās šajā teritorijā, tad visi kāp laivās un brauc tālāk uz Jumprau muižu un Bondsmits muižu ziedoņiem, un vēl tālāk bija domāts, ka beigt to visu Kautsmits muižā. Kā tāda teoretiska ideja katrā ziņā bezgalīgi interesanti, varbūt ne tik trakā veidā pārvietošanos, bet par golfu padomāt var, jo šai lietai ir perspektīva. Tā kā es uzskatu, ka ir vienkārši, tā kā mēs jau esam tā zināmā samita formā, ka būtu pa laikam šī lieta jāpārnā, jāpirst tālāk. Es nedomāju, ka būtu jādibina aģentūra. Tas ir pārāk sarežģīti un dārgi, bet ja cilvēki kaut ko vēlās un pa laikam sanāk kopā un pārunā to, koordinē savus ieceres un meklē, kur varētu dabūt naudu, tas viss var ļoti labi notikt. Un mēs šeit esam kopā tieši tie cilvēki, kur to visu var kustināt. Un pirmkārt jau nekustām īpašumu, kuriem tātad ir ne tikai biznesa objekti, bet kuriem ir milzīga kultūra atbildība ar šo ēku. Ja? Un tā ir lieta, no kuras atvitīties nevar. Līdz ar to tas viss stāvēs priekšā, bet es domāju, ka te ir iespējas to tiešām pārvest kā vienu no Latvijas visu prestižākajiem